Bet, atgriežoties pie Jāņu svinībām, neskatoties uz to, ka nakts bija gana drēgna, tas neatbaidīja vairākas desmitas drosminieku ievērot tradīcijas un Jāņu naktī doties pliko skrējienā. Šis publiskais rituāls ik gadu notiek Kuldīgā. Un kā novēroja mans kolēģis Miroslavs Kodis, tāpat kā pagājušajā gadā, arī šogad visaktīvākie bija vīrieši. Kas Jāņu naktī rasa mazgājas kails, tam skaistums un spēks būs visu gadu. Šī sēnā tradīcija kļuvusi par pamatu pliko skrējienam. Stārs vienmēr tiek dots pulksten 3 naktī. Dalībnieki un skatītāji pulcējas jau krietni pirms tā. Pliko skrējiens Kuldīgā kļuvis jau par tradīciju. Katru gadu Jāņu naktī uz šejienu brauc no visas Latvijas. Sveiki, jūs skriesiet? Protams! Kas noskaņojums pirms skrējiena? Kas noskaņojums? Tagad redzēsim. Tagad redzēsim. Nav augsti? Nē. Kārtība, jā? Protams. Jūs no kurienes? Jelgavas. Es jau skrienu 3. gadu, bet ar pārtraukumu. Vienīgi dzīvē tas jāizmēģina ir. Nav augsti? Latvijā neviens nav nosals vasarā vēl. Bet tas ir prieks valstīši iedzīvotēm. Lai ir. Kuldīgi pirmā, kas uztaisīja šito, bet pārējie viss piko tagad. Ārā ir plus 10 grādu, taču skrējēju ir daudz pārsvara jauni cilvēki. Drosmīgāki, kā jau katru gadu, ir vīrieši. Jāņi! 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 Līgas! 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 Jāskrien pāri Ventas tiltam. Distances garums 164 metri. Šogad rituālā piedalījās vairāk nekā 50 cilvēku. Pasākums pulcē arī daudz skatītāju. Tik daudz gadus Kuldīgā nodzīvos, pirmā reize uzskrējām. Perfekti! Nu, pamās bija, protams, skuķi pamās bija. Daudreiz pamās skuķi. Čaļi ir ļoti labi skrēja, bet nu, zaķi pietrūkst. Cik es saprotu, tā tradīcija radās tur it kā alternatīva tam pedvālu skrējienam. Viņš jau tāds tur slēgts ir un pa pļaunu arī tā rasā viņi skraida vieni paši, bet tā Kuldīdznieki tā it kā bišķiņ drošāk, jeb nešpetnāk ir tā skatītājiem pa prieku noskrien. No Kuldīgas Miroslavs Kodis, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.